Es esmu Agnes. Šobrīd es strādāju uzņēmumā December Design, un mana profesija ir mākslinieks. Un tas nozīmē to, ka patiesībā tu esi diezgan plaša spektra darbinieks vai profesionāls, jo ir jāprot salikt ne tikai skaistas vizualizācijas, kas dod cilvēkiem izpratni par to, kā varētu izskatīties dekorācijas vai kādi mākslas priekšmeti, bet ir arī jāmāk salikt tehniskā specifikācija. Un tehniskā specifikācija ir tavu vizualizācijas objektu tīri trasējums ar visiem izmērumiem un arī materiālu skaidrojumiem. Mana darba ikdiena ir šāda. Es noskaidroju, kāds ir dienas plāns. Uzzinām to, kādas vizualizācijas tiks veidotas, kāda klienta, kādas prasības. Un tad es sāku meklēt saucamās izēju materiālus. Vai nu tas ir veidoju moodboardu, vai veidoju skices, vai arī sāku veidot tā kā skiču 3D modelīšus. Kad esmu salikusi kopā moodboardu un izveidojies pirmās skices, mēs tiekamies ar darbu kolēģiem, pārrunāt idejas un ko tālāk labot, pie kā mēs pieturamies. Primāri mēs veidojam priekšziemassvētkiem dekorācijas dažādu veidu, bet tie nav tikai Ziemassvētki, tie ir visi veidi svētki. Tās var būt lieldienas, tie var būt valsts svētki vai pat privāta personām kādu specpasiltījumu. Tu vari izmantot dažādu veidā programmatūras, tu vari skicēt, tu vari veidot kaut vai no plastilīna lietas un vienkārši tavai fantastiskā. Fantāzijai nav gala. Turpini veidot, iedvesmoties. Iedvesmoja tas, ka māksliniekiem ir tas, ka viņiem ir brīvība. Un tas, ka iedvesma var smelties būtībā no jebkā. Un visvairāk man ir vienmēr patikusi daba. Bet savu pirmsākumu es vispār sāku kā apģērba dizaineri, jo kā mazai meitenei man patika ļoti tā kā modīgas šikas lietas un patika ģērbt visādas lēles, bet vēlāk es sapratu to, ka moda nav tas, kas mani piesaist, jo moda savā ziņā tevi tā kā iegrošo. Un tādēļ es aizgāju vairāk uz dizainu, jo dizainā tu vari izpausties pēc sirds patika. Lai būtu par dizaineri, patiesībā ir tā, ka tev ir jāpārzina ļoti plaša joma, jo tas nav tikai zīmēt, izprast krāsas, bet tā ir arī matemātiskā domāšana, ģeometrija, arī fizika, jo tev ir jāzina, kā savu konstrukcijas kopā, tev ir jāzina arī bioloģija, ķīmija un arī viss cits priekšmeti. Jo var atnākt, piemēram, klients, kurš pasaka, zini, manai farmācijas kompānijai vajag dekorācijas. Un tad tev ir savā ziņā tā kā jāizprot arī visas tās ķīmiskās lietas un jāsaprot, kā ko veidot. Un tad arī vienkārši iedziļinās, jo nav tādas lietas, kuras iemācoties tu varētu zaudēt, tu tikai iegūst. Visam noteikti tā būtu gan datorika, gan arī zīmešana, gleznošana, kas ir, un arī pavisam noteikti ģeometrija. Jo tās tā kā galvenās lietas, pie kā es pieturās, jo ģeometrija tās ir vienmēr konstrukcijas. Un matemātikā, protams, tev ir jāprēķina, cik daudz tas ir materiālās vajadzīgi, tādas lietas. Un arī, protams, datorikā tas nozīmē to, ka tev ir jāmācās diezgan daudz programmatūras, tev ir jāmāk salikt arī savu datoru, piemēram, kopā. Ja kaut kas nestrādā, tev vienkārši jāzina tas. Es esmu darbojies tā kā freelancers, jā. Un man lielākais projekts bija sadarbībā ar Digitālo inovāciju parku, veidoju AR mākslas darbus. Mīti varētu būt tādi, ka varbūt dizaineri ir tādi neaktīvi cilvēki, ir tādi, kas sēž dziļā alā un tur vai nu glezno tikai un pārzina tā, ka vairāk tikai tās skaistās lietas, lai gan patiesībā tā nav. Ir jāzina arī tā, ka padziļināt arī pieņemsim stila vēsture, ir jāpārzina gadsimti, pieņemsim ir motīvi. Ja ir pieņemsim kaut kādu 80. gadu stils, tad tev vienkārši ir jāpārzina gan arī arhitektūras elementi vai arī mākslas darbi, kas ir bijuši. Ir jāizprot arī vēsture, kādi notikumi ir vēsturē bijuši. Tas viss ietekmē to, kā laika gaitā šis stāsts veidojās. Jo arī animatori to ļoti izpēt. Jo, kad tu veido, pieņemsim, animācijā kādu varoni, tad arī tev šis varonis ir tā kā jāiedzīvina tajā laikā, lai tu viņu parādītu arī mūsdienās. Tā kā mākslinieks ir tāds ļoti vispasējs, nav tā, ka konkrēti tikai viena niša. Vispašākais manā profesijā ir tas, ka katra diena ir kā pārsteigums. Tev var būt diena, kad tev ir, kā sacīt, lēnā diena. Tu arī pačilot ar saviem kolēģiem, padarīt kafiju, parunāt par dienas plānu vai kādi
projekti mums ir bijuši papētīt, kas ir glabājies kādā arhīvā, atrast interesantas lietas, bet ir dienas, kad ir diezgan saspringti. Un tad, diemžēl, nav tādas lietas kā no 9 līdz 5, bet tad ir saucamais līdz deadline'am. Ar to, kad es varu iepriecināt cilvēkus ar saviem darbiem, ar savām vizualizācijām. Un pats labākais ir tas, ka cilvēki nezin, kas to ir veidojis, bet tev ir prieks, ka tu ej citreiz garām, citu pasaka, wow, šitas iztās labi, un tu pie sevis, o jā, es to taisīju, un man prieks, ka tas patīk kādam. Šobrīd tīri manā jomā, kurā es strādāju, dekorācija izveidā priekš Ziemassvētkiem, ir vairāk tas, ka mēs ļoti spēlamies tā kā ar saucamām RGB gaismām. Un tās nav tā kā datora RGB gaismas, bet tās ir programmētās gaismas spektri visādi. Un mēs arī izmantojam diezgan arī netradicionāls un mūsdienīgs materiāls, lai to vizuālo padarītu tādu saudabīgu, lai nav tik ļoti klasisks. Mākslīgo intelektu vajag izmantot, jo tas ir gluži tāpat kā kādreiz, kad mākslinieki teica, oh, fotogrāfi tagad noķieps darbu. Un tieši tāpat tas arī mākslīgā intelektā, jo es uzskatu, ka tas ir papildus rīks, kuru var izmantot un kuru vajadzētu izmantot. Šobrīd arī es tā kā runāju ar savu darbo vietu, darbu kolēģiem, ka mums vajadzētu ieviest, jo ir tādas lietas, kas ir vienkārši ļoti garlaicīgas, pieņemsim fonu labošanu, nu, būtu foršāk vienkārši ieliec promptu. Pasaka, zini, man vajag, lai iztās muku mākoņai debesis ar sniegu, nevis, ka tu zīmē visu ar roku. Un arī animācijā tas ir diezgan forši, ka tu var zīmēt divus satumos keykadrus, un tad in-betweens vienkārši mākslīgais intelekts izveido to. Tas vienkārši tavu darbu procesu saīsina. Mans pamācošākais fails bija tas, kad bija ļoti saspringta darba diena. Mums vajadzēja pabeigt projektu, un es netīšām saglabāju vienu failu ar diviem dažādiem nosaukumiem, un mani kolēģi nepārbaudīja gasacīja četrāds princips, un līdz ar to mēs tā kā nofēlējam diezgan sāpīgi. Aizsūtot vienkārši divas failus vienādas, lai gan vajadzētu divi dažādi būt. Pavisam noteikti ar pilnu jaudu mesties iekšā. Ja nesanāk, tas nekas. Atrast savu veidu, kā viņas un lietas, kas tam nesanāk, kā viņas panāk, lai viņas tomēr sanāk. Ja nemāk zīmēt, tas nekas, tev ir Photoshops vai Affinity Designer, kur tu var izmantot un likt kolāžas, jo nav mākslā viens veids, kad tev ir jāmāk specifiski vai no roku, vai kā savādāk. Tu arī ar programmēšanu vari veidot dizainu. Mākslas skolas izglītība nav obligāta, lai gan ir forši, ka viņa ir, un tev ir tā iespēja tomēr pamācīties lietas, ko cits cilvēks varbūt tā kā uzreiz neuztver, bet ir pietiekoši daudz tutoriāli un arī kursi, kas pasniedz to, un tādēļ vienkārši ir pašam ir, kā sacīt, jābūt detektīvam un jāmeklē vajadzīgā informācija, jo arī skolā tev nepasniegs pilnīgi visas paplāti. Ja arī tev liekas, ka nav talants, tas nekas. Darbs ir tas, kas pārstīs talantu, jo tev ir tā neatlaidība panākt to.